skatījām Ventspils pašvaldības pozīciju attiecībā uz jauno veselības aprūpes finansēšanas likumu. Kā zināt, tur tika aktīvi propagandēts, ka lūk, ka likums tiek, veselības finansēšana tiek saistīta ar nomaksātiem nodokļiem un ka tajā sakarā tad uzlabosies finansējums medicīnai un arī cilvēku interesētība maksāt iedzīvotāju vairāk nodokļus, tad aplokšņa algām iet prom un tā. Nu, jāsaka, ka nu, tāda acu aizmālēšana. Faktiski tas, kas ir paredzēts likumprojektā un faktiskais stāvoklis un faktiskās prognozes ir pilnīgi atšķirīgas. Nu, pirmkārt, ja pieņem šo likumu, tad apmēram ap 100 tūkstoši cilvēki faktiski paliek bez medicīnas palīdzības, izņemot neatliekumu. Tie, kas veic sezonas darbu, strādā, un tādi ir visās vietās, arī Ventspilī tādi ir. Mēs zinām, jā, jo arī ir sezonālās svārstības, bezdarba, kad vasarā vienmēr zemāks, bezdarbs ziemā augstāks. Nu, 100 tūkstoši tas ir liels skaits. Tas nozīmē, ka viņi būs veselības aprūpē neaprūpēti. Skaidrs, ka viņi ir maz nodrošināti, jā, tā kā tas gulsies uz pašvaldību pleciem, viņi meklēs pabalstus, lai varētu nomaksāt medicīniskos pakalpojumus. Pašvaldībām galvenais ienākuma avots 85% no nodokļu nodevu ieņēmumiem ir iedzīvot ienākuma nodoklis. Tā kā nākošais Nākošais ir interesants tāds, ka valsts budžeta prognozē uz 2014, 15, 16. Gadu, tad tai valsts budžeta prognozē ir praktiski finansējums veselības aizsardzībai nemainās apmēram ap 714 miljoniem lātu. Nu, stāv uz vietas. Bet likuma projekta anotācijā finansējums pieaug 16. Gadā par 290 miljoniem. Tad budžeta prognoze, ko pieņēma decembrī vai novembrī, kad tas bija, pērnā gada, nu, pirms diviem mēnešiem. Un likuma anotācijas cipari absolūti nesaskana. Tālāk, iedzīvotā ienāk nodokļi, pēc šobrīd spēkā esošā likuma ir paredzēts samazināt. Tad 15. Gadā līdz 23% un 16. Gadā līdz 22%. Tas viss būtu skaisti, bet pirmkārt, pašvaldība ieņēmumi no šī nodokļa galvenā 85%. Tādā gadījumā samazinās attiecīgi katru gadu apmēram pa 47 miljoniem latu. Nu, un proporcionāli 20%, tad 20% saņem valsts, arī tur samazinās. Līdz ar to tas finansējums veselības aizsardzībai ir samazinošs. Bez tam, kā es dzirdēju, finansu ministru runāja, kad tiks samazināts apliekamais minimums, ja, un atlaide palielināsies par apgādājumu. Tas atkal samazinās ieņemtos iedzīvotāju nodokļi. Līdz ar to samazināsies arī finansējums veselībai. Un samazināsies nauda pašvaldībām, kuru vajadzēs kompensēt uz tās daļas rēķina, kas šobrīd ienāk valsts budžetā. Līdz ar to tā ir tāda apmānīšana, jo ir pilnīgi skaidrs uz 16. Gadu valstī vispār nepaliks ieņēmumi, no iedzīvot ienāk nodokļi, ja šos pasākumus realizē, ko viņi paredzējuši. Līdz ar to runāt par iedzīvot ienāk nodokļu nomaksu un ienākumiem valsts budžetā veselības finansēšana, tā ir tukša salmakūša. Tad veselības ministri šīs lietas vai nu nezinu, vai nezinu, finanses ministri vajadzēja kaut kā vīzēt, bet, nu, atsakot, labā roka nezinu, ko dara kreisā. Nu, tas tā slikti. Tad kaut kas ir galva, ja cilvēkam labā roka nezinu, ko dara kreisā, tad kaut kas ir galva, jo galva jau laikam koordinē šo te darbību.
tālāk tai koncepcijā ir paredzēts, ka pieaugs finansējums medicīnai pret iekšzemes koproduktu, īpatsvars. 14. Gadā 2,9%. 2,9%. Tad tai koncepcijai paredzēts, ka īpatsvars pieaugs 16. Gadā līdz 3,7%. Tad no 2,9 līdz 3,7. Bet budžeta prognozē, kas ir apstiprināta pirms diviem mēnešiem, tur ir paredzēts, ka finansējums medicīnai samazināsies pret IKP no 2,9% līdz 2,5%. Saprotat? Likuma projekts saka, ka būs vairāk, a budžeta prognoze saka, ka būs mazāk. Bet budžeta prognoze ir apstiprināta ar likumu. Kā vairāk pateikt? Tā kā stiprināja Valdis Dombrovskis valdības deklarāciju, rīcības plānu, pareizāk sakot, 2012. Gadā. Tad bija paredzēts, ka 4,5% nu, pret IKP finansējums būs medicīna. 4,5%. Ja. Šogad. 14. Gadā. Tagad budžetā paredzēs 2,9. Kā var nesolīt? Nu, lūk. Vienkārši ir redzams, ka kas sastādot valdības deklarāciju, valdības rīcības plānu, lai nestrīdētos, piekrīt visam, ko raksta. Visam piekrīt, lai būtu miers. Kaut gan ir pilnīgi skaidrs, ka gan finanses ministri, gan, protams, premjers saprot, ka tā nebūs. Ja. Nu, ja tas būtu iekšējās spēlītas, nekas, bet vienkārši tie publiski dokumenti, un uz to kaut kā cilvēki tā kā orientējas, ka viņi uzskata, ka būs labāk, bet būs slītāk. Nu tā. Jā. Bez tam, tad, lai reģistrētu, nu, kuri tad nomaksājuši, nu, kuriem tad ir tiesības uz to pilnu medicīnisku aprūpi. Arī tā nav pilna, vēl jau ir tā pašu maksājumā daļa. Vajadzīgs uztaisīt reģistru. Visas ir jāapkopa. Jāapkopa informācija no deviņām dažādām institūcijām. Kur cilvēks dabūs zināt? Kurš pratīs dabūt to informāciju? Tas viss jāuztur, jāapstrādā. Ja cilvēks neprot strādāt ar internetu, tad kur viņš griezīsies? Da nekur viņš negriezīsies, tik ilgi, kamēr viņš nenogļūs slimnīcā. Un, ka viņš nogļūst slimnīcā, pēkšņi var izrādīties, ka viņš nemaz nav starp tiem, kas var saņemt. Un ko tad darīs? Kā tas būs? Slimnīca, ko viņu aiz kājām un rokām izliks uz ielas? Ko? Nu, vot, nu tā lieta, jā. Tā kā, nu, mēs uzskatām, ka tas likuma projekts ir, diemžēl, ļoti politisks, ļoti negatavs. Un šos argumentus mēs minēsim arī koalīcijas partneriem un aicināsim viņus būt nopietnākiem. Būt nopietnākiem. Atbildīgākiem un ka vēl pie tā likuma projekta vajag stipri piestrādāt. Vēl viņš ir, faktiski. Lai ir pieņemts pirmā lasījumā, viņš ir ļoti zaļš. Tā kā te var būt doma atšķirības starp ZZS un pārējo koalīciju.